Šajā lekcijā mēs runāsim par to, kā ir uzbūvēta Assembler programma, par simboliem, par instrukcijām, par komandām, par Assembler direktīvām, un arī pieminēsim dažas aritmētiskās operācijas. Mēs runāsim par to, ka ir dažāda veida operācijas, tātad instrukcijas Assemblerā, gan vadības maiņas instrukcijas un tā joprojām. Un mums būs vairāki praktiski piemēriņi Assembler programmām, ko mēs varēsim apskatīt. Sāksim ar pavisam vienkāršas programmiņas piemēru, ko jūs šeit redzat. Tātad pats pirmais ir punkts teksts. Tas pasaka to, ka mēs turpināsim ar programmas koda rakstīšanu. Alternatīva būtu punkts data, piemēram. Tālāk mēs sakam, ka mēs gribam ar align tātad izlīdzināt visu uz vārdu robežas, jo visām instrukcijām ir jābūt izlīdzinātām uz vārdu robežas, lai procesors viņus varētu veiksmīgi ielasīt. Un tālāk mēs sakam, ka mums būs tāds globālais iezīmīte simbols, ko mēs saucam main, un tas ir nepieciešams, lai šo te tālāk jau nākošajā rindiņā main calls iezīmīti varētu atrast saišu redaktors un sasiet šo te programmiņu ar varbūt kādām citām programmiņām ārpus mūsējās. Tātad main iezīmīte jau var kalpot gan kā ieejas punkts, kādai funkcijai, tieksim galvenajai funkcijai, un tālāk jau ir pats programmas kods. Programma ir diezgan vienkārša, atgriež interesantu skaitli, 17, un viss. Un tas tiek panākts ar divām instrukcijām. Pirmā instrukcija ir move instrukcija, kas reģistrā 0 ieraksta vērtību 17, ko mēs redzam šeit 16 formātā. Un pēc tam tiek izsaukta komanda BXLR, ko mēs drīz vien sapratīsim, ka tas ir branch komandiņa, tā ir līdzīgi tā kā return tas viss kopā. Un X nozīmē, kad mēs iesim uz adresi, kas ir ierakstīta reģistrā, savukārt tas reģistrs ir ņemts LR, kurš ir link reģistrs, tātad tas reģistrs, kurā ir saglabāta atgriešanās adrese, tad, kad kāds mūs izsauc šo te programmiņu. Vēlos vilcienos varētu teikt, ka programmas pirmkārt Assemblerā sastāv no divu veidu lietām. Tātad direktīvām, kas ir tādas kā komandas pašām Assemblerām, kas saka, piemēram, kurā vietā tagad mums sekos dati, vai programmas kods, vai arī kādus, piemēram, brīdinājumus ņemt vai neņemt vērā. Un no instrukcijām, kas jau tiek translētas uz procesoram saprotamām komandām pašas kompilācijas rezultātā. Tad, kad mēs rakstām komandas, parasti mēs rakstām katru komandu savā rindiņā. Mēs varētu tā sadalīt arī ar semikoloniem, bet tas droši vien, ka nebūtu labs stils, tas nebūtu sevišķi lasāms pirmkods. Tātad starp komandām ir, mums var būt tukšums arī starp, teiksim, komandu parametriem. Mums šis tukšums var būt gan tukšuma simbols, gan tab simbols, tabulācijas, tātad simbols, lai varētu izlīdzināt visu pirmkodu uzskatāmā kolonām. Assemblers, tad, kad viņš mēģina kompilēt šo te kodu, vispirms izsauc to savu to preprocesoru. Un preprocesors paņem jūsu pirmkodu un visu lieko no tā izmet ārā. Tātad visus liekos tukšumus viņš aizstāja ar vienu tukšumu, piemēram. Un vēl tas dara arī citas vērtīgas lietas, piemēram, izvērš makrokomandas, bet par to jau būs citā lekcijā. Ceru, ka visi zin un neviens neiebilst, ka komentāri pirmkodā ir ļoti svarīga lieta, gan tāpēc, lai citi varētu lasīt un saprast jūsu kodu, gan arī, lai mēs paši varētu saprast mūsu pirmkodu pēc nedēļas vai mēneša vai gada. Kas un kāpēc tur tā ir. Tāpēc arī Assemblerā ir vairākas iespējas, kā rakstīt šādus te komentārus. Viens variants ir tieši tāds pats kā C valodā, tātad ar slīpu svītru un zvaigznīti abos galos. Otrs variants ir uzsākot rindu ar desrūti, tātad ar šo te restītes simbolu. Un visbeidzot, mēs varam arī komandas galā turpināt ar komentāru, tad, ja mēs atdalam šo te komentāru ar at
simboliņu. Nu, kā tad sastāv komanda? Citiem vārdiem varētu teikt, nu, kā tad sastāv rindiņa. Vispirms mēs varam sākt ar kādu iezīmi, kam seko kols. Varētu būt pat vairākas iezīmes, varētu arī nebūt nevienas iezīmes. Pēc tam jau seko pati komanda, tātad atslēgvārds, piemēram, move komandai, tie bija trīs burti, M-O-V. Un tai seko iespējams dažādi operandi, vai citiem vārdiem sakot, parametri, kas jau nosaka, piemēram, kādi reģistri tiek lietoti, vai arī kādas vērtības tiek izmantotas, vai arī kādi, piemēram, parametri direktīvām tiek izmantoti. Pēc kā tad izskatās tipiski instrukcija? Kā jau minēju, viss sākas ar atslēgvārdu, piemēram, move. Un pēc tam seko operandi. RD varētu būt destination register, tātad mērķi registrs, uz kuru tiks likta vērtība vai piemērota vērtība. RN vai RS, tā kā source register, varētu būt registrs, kas tiek izmantoti, lai veiktu kaut kādu darbību, vai tā ir aritmētiska vai kāda cita. Un pēc tam jau mums var sekot vēl citi operandi, kas, iespējams, kaut kā pārveido reģistra vērtību pirms ar to tiek veikts darbības. Tad, kad mēs rakstam PIN-kodu, mēs lietojam dažādas simbolus. Un šeit es nedomāju burtus, ciparus un tādu veidu simbolus, bet gan simbolus, kas tiek uztvērti kā simboli kompilatoru pasaulē, programmas atkļūdošanas pasaulē. Piemēram, funkcijas vārds ir simbols, main ir simbols, mainīgo vārdu varētu būt simboli. Un visi šie te simboli tiek saglabāti kaut kādā kompilatora tabulā, un iespējams arī, ka atjūmotājs tos var izmantot vēlāk, lai varētu saturīgāk parādīt jums izpildes laika informāciju. Kādi tad ir likumi, lai veidot simbolu vārdus? Mēs varam lietot parastos burtus, varam lietot pasvītrošanas zīmi, varam lietot punktu zīmi un varam lietot arī dolāra zīmi, kas varbūt atšķirās no citām programmēšanas valodām. Simbolam ir jāsākās ar punktu vai pasvītrošanas zīmi vai, protams, ar burtu. Un katrs simbols ir tieši vienu vārdu garš, tātad pa vidu tukšumu nevar būt. Un ja ir simboli vai vārdi, kas sākās ar punkts L, tas nozīmē, ka šie ir lokālie simboli. Tātad šos te simbolus uz ārpus no šī te pirmkoda neviens neredzēs. Tātad saišredaktors tos ignorēs. Un tas mums noderēs, piemēram, vietējo iezīmīšu definēšanai. Lai mēs varētu taisīt mazus cikliņus un neizdomāt katram ciklam jaunu iezīmi. Kā jau minēju, ir instrukcijas, kurām ir operandi. Un operandi var būt viens vai vairāki, vai arī pat neviens. Piemēram, NOP instrukcija, no operation instrukcija nav neviena operanda. Ja mums ir vairāk par vienu operandu, tad mēs to sadalām ar komatu, aiz kura var sekot vēl tukšumus vai pat vairāki tukšumi. Reizēm operands var būt pats par sevi saraksts, ko mēs redzēsim vēlāk kursā dažām instrukcijām. Nu, tad tam jau ir īpaši nosacījumi, kā to pierakstīt. Mēs varam rakstīt assembler programmu, lietojot dažādas instrukcijas. Šīs te instrukcijas ir sadalītas vairākās klasēs pēc savas nozīmes un pielietojuma. Piemēram, mums ir data movement, datu pārvietošanas instrukcijas, tādas kā move. Ir aritmētiskās instrukcijas, kas mums ļauj saskaitīt vai atņemt dažādus reģistrus un vēl citas aritmētiskās operācijas. Ir atmiņas piekļuves instrukcijas, tādas kā load and store, kas ļauj mums darboties ar atmiņu. Tās ir vienīgās ARM assemblerā, kuras mums ļauj piekļuvi atmiņai. Tātad no aritmētiskām instrukcijām mēs nevaram tikt klāt pie atmiņas. Mums ir vispirms jāielās vērtības reģistros, un tad mēs varam izmantot tādu aritmētiskās instrukcijas. Ir loģiskās un bitu komandas,
Piemēram, tādas, kas mums ļauj apskatīt vai bīdīt bitus šurp turp pa reģistru, ir vadības kontrolas instrukcijas, tās jau tās flow control, kas mums ļauj pārlekt uz citu vietu atmiņā branch instrukciju, piemēram. Arī conditional branch, kas atkarībā no kāda karodziņa vērtības to var darīt, lai realizētu jau mums pazīstamo if komandu dažādās programmēšanas valodās. Un ir sistēmas kontrolas, tās jau tās privilģētās instrukcijas, kas ļauj realizēt dažādas jau operētāju sistēmai svarīgas lietas un parastai lietotāju programmai parasti nepieejamas darbības. Kāda tad ir operanda misija? Operandam ir jādod mums vainu kāda vērtība, vai arī jādod vietu, uz kuru šādu te vērtību mēs varētu likt vai nosūtīt. Ir trīs veidi operandiem. Viens ir tās autēs tiešais vai immediate. Tātad šis te operands būtu tāda kā skaitliska konstante, kas jau ir iekodēta iekšā komandā instrukcijā. Tātad tas nav nekas rēķināms. Ir reģistra operandi, kur mēs ņemam vērtību no reģistra. Tātad reģistros glabājās skaitļi pārsvarā, kurus mēs varam tā vai citādi interpretēt. Un ir arī operandi, kuri ņem reģistra vērtību un pārveido šo vērtību, pirms mēs viņu lietojam. Piemēram, tāda lieta kā barrel shifter, kas ļauj mums modificēt šo te vērtību, piemēram, pabīdot pa dažām pozīcijām uz vienu vai uz otru pusi, pirms mēs lietojam šo te vērtību. Šeit jau mēs redzam otro piemēru programmu, kas satur mazliet vairāk instrukcijas. Mēs redzam, ka vispirms mēs ar move instrukciju dabūnam pirmajā reģistrā vērtību 1, tad ar move mēs pārvietojam, nokopējam šo te vērtību uz otru reģistru. Trešajā rindiņā mums ir move operācija, kas paņem vērtību no otrā reģistra un pabīda šo te vērtību pa kreisi ar LSL opciju, Left Shift Logical, par vienu vienību. Tātad otrajā reģistrā tagad mums būs vērtība 1, 0 binārijā sistēmā. Un, izbeidzot, add instrukcija, kas saskaita pirmā un otrā reģistra vērtības un ieliek rezultātu 0. Reģistrā. Un, kad tas ir darīts, tad mēs atgriežamies ar BXLR. Protams, ka mūsu pirmkodā būs nepieciešams darboties ar datiem, ar kaut kādām datu vērtībām, kur mēs iespējams gribam inicializēt jau iepriekš. Šādus datus mēs varam atmiņā saglabāt ar sekojošām direktīvām – byte, short, word un citām. Un šeit ir arī piemērs, kad mēs ņemam direktīvu short, kas būtu 2 baitu garumā, un vērtība šeit direktīvai būtu BEEF, tātad 16 skaitīšanas sistēmā. Un iezīme šai direktīvai, šiem datiem būtu A. Tātad vienmēr, ka mēs gribēsim tikt viņam klāt, mēs varēsim lietot šo te iezīmīti. Mums var būt arī dati bez inicializācijas, tātad dati, kuriem mēs nenorādam sākuma vērtības. Tā sautījā BSS segmentā. Tad šos mēs varam rezervētiem vietu ar tā sauto COMM direktīvu. Nu, šeit mēs redzam, ka mēs rezervējam vietu 3 baitu garumā, kas ir izlīdzināti uz pusvārda robežas. Ir arī vēl citas iespējas, kā rezervēt vietu ar punktu skip un punktu org direktīvām, bet viena lieta, kas ir vērams ņemt vērā, ka ja mēs kaut kur glabājam datus atmiņā, tad mums būtu labi to darīt aiz data direktīvas, jo tas norāda datu segmentu atmiņā. Mēs esam nonākuši pie mūsu trešās programmiņas piemēra. Nu, šeit jau mēs darbosimies ar datiem, kas mums ir izvietot dažādās vietās. Piemēram, pirmā komanda ir LDRH, tātad Load Register Half Word. Tas nozīmē, ka vai arī Load Register High.
Tātad ar to mēs ielasam vērtību no iezīmītas A, kura atrodas, ja jūs skatāties uz leju, datiem punkts short. Tātad tie ir divbaitīgi dati, un mums ir trīs šādi divbaitīgie dati ar vērtībām beef, feed un kafē. 16 skaitīšanas sistēmā. Tad lūk, pirmā komandiņa šo te pirmo ielasa ar viens reģistrā. Nākošā komanda LDR ir load register, kas ielasa visus 4 baitus R2 reģistrā, bet šeit jāpiemina, ka tā ir pseudo operācija. Tādā nozīmē, kad assembler kompilators šo te izvērtīs par vairākām instrukcijām. Mums ir vienkāršāk šādi uzrakstīt vienu veselu 4 baitīgu konstanti, bet diemžēl vienā instrukcijā mēs to nevaram izdarīt, jo pašas instrukcijas garums ir arī 4 baiti. Tāpēc mums nepieciešams vairākas instrukcijas, lai ielādētu vispirms pusi no šīs te vērtības un pēc tam otru pusi augšējā reģistra daļā. Tālāk mēs saskaitam šīs te vērtības, ielasam reģistrā ar 3 vērtību, kas atrodas pie iezīmes B_adder. Tātad, ja mēs skatāmies atkal lejā, mēs redzam, ka tas ir vārds, un šis te vārds ir B, un savukārt B jau atkal ir iezīmīte, kas, kam tālāk ir rezervēta vieta ar COM direktīvu. Nākošā instrukcija ir strb, tātad store byte, un mēs ņemam vērtību no R3 un saglabājam, un visbeidzot ar BXLR mēs atgriežamies uz izsaucošo programmu. Iepriekšējā programmas piemērā mēs jau pamanījām, ka ir tāda lieta kā pseido operācijas, lai dabūtu vērtības iekšā reģistros. Kā tad dabūt mazus skaitļus reģistros? Nu, priekš tā mums ir move un MVN, kas tulkojas kā move not operācijas. Un šīs te operācijas ļauj mums ielādēt reģistros, diemžēl, tikai vienu baitu, tātad 8 bitu skaitli, iepriekš to pārveidojot attiecīgi, vai arī nepārveidojot. Move not to pārveido, invertējot tā vērtību. Kāpēc tad mēs nevaram uzreiz 32 bitus ielādēt reģistrā? Un kā jau minēju, RISC arhitektūrā, šajā te ARM arhitektūrā, katrai instrukcijai ir atvēlēts 4 baiti, tātad 32 biti. Ja mēs rakstītu šajos 4 baitos vērtību ielādējumā, tad mūsu paša instrukcija neatliktu vietas. Tāpēc ir nepieciešams vairākas instrukcijas, kas vainu sadala un ielādē pa daļām šajā te reģistrā vērtību, vai arī norezervē vietu atmiņā, kurā ieliek šo te vērtību un pēc tam ielādē reģistrā vērtību no šīs te atmiņas. Visbeidzot, mēs varam paskatīties uz dažām aritmetiskajām operācijām. Nu, piemēram, ir tāda instrukcija kā CLZ, Count Leading Zeros, kas ļauj mums saskaitīt, cik tad nulis ir attiecīgā skaitlī. Ir parastas saskaitīšanas operācijas, piemēram, add vai arī add C. Tātad šī te saskaitīšanas operācija ņem talkā arī tā saukto carry bitu no karavudziņu reģistra. Līdzīgi arī ir sub un sub C atņemšanas operācijas. Un tad vēl interesants tāds lietas kā reversā atņemšana, par ko es ļaušu jums pašiem atrast un palasīt. Ir, protams, arī reizināšanas operācijas, bet reizināšana pati par sevi ir diezgan ilgs darbs un sarežģīts, un tāpēc tās nav tās ātrākās instrukcijas. ARM assemblerā ir tāda interesanta lieta kā barrel shifter. Tātad tā ir papildus operācija, kas ļauj mums operandu pārveidot pirms viņu lietojam. Piemēram, ja mēs ņemam kādu reģistru kā operandu, mēs varam viņu vispirms pabīdīt pa kreisi par, piemēram, 2 bitiem, un tikai tad viņu lietot jau instrukcijā. Vai tā ir move instrukcija, ieliekot citā reģistrā, vai arī tā ir add instrukcija, saskaitot ar kādu citu reģistru, un tā joprojām. Kāpēc tā vajag, kam tas noder? Piemēram, ja mēs pabīdām kaut ko par divām vienībām, par 2 bitiem, tas ir tas pats, kas
pareizināt skaitli ar 4. Tātad tā ir tāda ātrā, lētā, kompaktā reizināšana ar divnieku pakāpēm. Vai arī dalīšana, tad ja mēs bīdam uz otru pusi. Varbūt arī dažādas citas nepieciešamības. Piemēram, tas varētu būt arī viens veids, kā ātri nokļūt pie kāda masīva elementiem un šādu veidu apstrādājot indeksu, ja mēs varētu tikt tur, kur mums vajag. Šādas te barrel shifter operācijas ir vairākas. Šeit mēs redzam LSL, logical shift left, tātad loģiskā nobīde pa kreisi, LSR, loģiskā nobīde pa labi, ASR, arithmetic shift right, tātad arī mēs kā nobīde pa labi, tātad mēs ņemam vērā bīdot pa labi zīmes bitu, kas ir, ja jūs atceraties, tad divnieku papildu kodā, ja kreisais bits ir viennieks, tas nozīmē, ka skaidrs būs negatīvs. Tādā veidā mēs varam bīdīt pa labi, ņemot vērā un nepazaudējot skaitļu zīmi. Nu, ja mēs šo bīdīšanu, piemēram, izmantojam kā dalīšanu. ROR, rotācija pa labi, un RRX, tātad paplašinātā rotācija pa labi, kas ņem vērā carry bitu kā vēl vienu 33. Bitu. Jo redzstrīm ir 32 biti. Tā mēs esam nokļuvuši pie 4. Programmiņas šajā te lekcijā. Es jums ļaušu pašiem izsakot, kas tur notiek. Es aicinu pievērst uzmanību barrel shifter operācijām un mēģināt saprast, kas tur notiek, ko tās dara otrajā programmiņas pusē. Bet kopsavilkumā tad šajā lekcijā mēs esam apskatījuši aritmētiskās operācijas, mēs esam apskatījuši tādu interesantu lietu kā barrel shifter un varam jau sākt rakstīt vienkāršas assemblera programmas. Lai veicās!